spot, it's not but Chile Field. San Miguel. Never tasted so good. Udu, servis. Kur slāpju remdētāji 2016. Labs. Cīsiņi, cīsiņi. Mēģināsim bišķiņ noķert kaut kādu iedegumu. Man liekas, tas neprasīs daudz laika, ņemot vērā, ka svilina nenormāli. Plus vēl ņemot vērā, ka ir novembris, ir vienkārši dievīgi. Es neesmu nekad saļaujies novembra beigās. Mēs neviens laikam nē. Būsim melnie. Rīt. Arī sāpkatiem. Kvēpiņi. Mauri. Atnāca kaut kāds čalis. Paprasīja mums 2,50 par katru zvilni. Mēs ņem arī iedevās. Ejam peldēties. Nils Plunčārs tā kā delfi. Īsts fliperis. Laikam nevajadzēja iet ar plikām pēdiņām, jo te ir ļoti, ļoti asi tie akmentiņi. Ļoti, ļoti asi. Saldūdens. Jūs man arī. Līdz. Jo tas ūdens, kas ir okeānā, ir tik saļš. Ļoti saļš. Saula, jūra, meitenes. Sagabījās pilnīgi čilu. Tomēr pilnīgi čils būtu. Prasās aliņš. Signori. Jā, es prasīju, kur dabūji. Uzspīt kā. Jā. Paldies, signori. Aliņš. Mili, cik maksāja viens aliņš? 3,50. Paši laiks. 3,50. Lokšēji. Kas tur būs 3,50? Nostrauties. Kurā iet svējā? Re, kur atradu. Viņa ir kas nikst līdera Carmelo kiosku. Davai, biedē viņu. Vari biedē. Labdien! Kā jums iet labi? Tikko satikām pāris latviešus. Pateicām, čau latvieši! Ar tām polarizētajām brillēm varētu skatīties un skatīties. Nu tā mēs izskatāmies šodien. Super brūni, pilnīgi melni. Nu tā. Tā Mauri. Mauri. Paties, tas ir viegli. Nu, kā es tur kuģis varētu būt runa? Plasmasis. Plasmasis. Poliuretāns. Zemes arī keramzīs piem piekārtīs. Drusti zemes piekārtīs. Nu. Turpinām cepties saulē tā kā jēvas olas, kuras jau ir drusiņu cietākas palikušas, bet drīz būs pavisam cieti. Kas mums ir obligāti jāizdara? Mums ir jāatrod vieta, kur mēs varam atrast... Nē, bet... Čau kaķīši! Kaķīši baidās no manis. Esmu iegājis savā epistiņā un dabūju biļetīti. Un viņš šobrīd laikam, ka printējas ārā. Ļoti lēni, bet printējas. Un... Es pēc, ka Spānijā viss notiek tik lēni un tas ir normāli. Bet, jā, tam mēs nočekarējām ar bišķiņu. Totally for free? Nice. Dāmīte pazaudējusi roku. Nē. You walk to ATM. They shop ATM. Yeah. When you see ATM? Yeah. Okay, to the right. Right. Yeah. Okay. And you see McDonald's. Okay. Okay, muchas gracias, señora. Iesim kaut ko apēst. Protams, tāpēc ir jāmeklē maķītis, lai var uzēst kaut ko neveselīgu. Pēc... Hei, mēs atradām, tas bija tik ātri. Ņem Happy Meal. Happy Meal. Es esmu drusiņi apjūtis, jo te ir kaut kāds jautīgs. Hečo? Kas ir jāspiež? Kas ir hečo? Puikas tikai jau pie saviem komplektiem.
Kāda sajūtas? Mazgālā. Gribas, e? Tas ir tavējā filmā. Aliņš. Lielāko burbuli pasaulē, kurš satur vēl vienu burbuli. Tas ir šeit. Oh, oh. Viens salūza. Bum. Vēlreiz. Vēlreiz. Daj. Feliz Navidad? Pilsēta gatavojas svētkiem!